Ja sākotnēji bija plānots, ka bioloģisko atkritumu apsaimniekošanas sistēma pilnā apmērā sāks darboties jau ar pagājušo gadu, tad tas atliks līdz nākamā gada beigām. Kopš pērnā gada sākuma to sāk ieviest pierīgā, uzstādot speciālus konteinerus un atkritumu poligonā Getliņa darbību uzsākot arī bioloģisko atkritumu pārstrādes rūpnīcai. Pārējā Latvijas teritorijā tas vēl ir procesā. Kas mums dara bažas ir tas, ka šī sistēma tiešām šobrīd neattīstās tādos tempos, lai būtu droši pārliecība, ka nākamā gada beigās viss strādās. Jo, lai sistēma sekmīgi strādātu, ir vispirms atkritumu jāsašķiro atkritumu radītājiem, jāatšķiro no kopējiem atkritumiem. Tad ir sekmīgi tie jāpārstrādā, veidojot vai biogāzi vai kompostu, un visbeidzot ir jānosaka, kur šo te saražoto gala produktu, piemēram, kompostu var izmantot. Valsts kontrole savā revīzijā aplēsusi, ka pārliekot šo termiņu uz 2023. Gada beigām, Latvijas iedzīvotāji nevarēja samazināt savus rēķinus par kopumā 16,5 miljoniem eiro. Satrauc arī tas, ka, ja līdz nākamā gada beigām sistēma netiek ieviesta, no kopējiem atkritumiem atdalot bioloģiskos un tos arī pārstrādājot, Latvijai tas var draudēt ar sankcijām par Eiropas Savienības kopējo prasību neizpildīšanu. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā gan uzskata, ka bažām nav pamata. Ja tiek teikts, ka mēs ieviešam lēnām šo sistēmu, tad vēlreiz uzsvērš to, ka šie beigu termiņi ir 2023. Gada 31. Decembris. Un šajā gadījumā tā brīdī, kā reģionā rūpnīca sāk darboties, tā reģions ir spējīgs sākt arī šo dalīto vākšanu. Protams, ka papildus tam ir arī pašvaldībām jāstrādā pie iedzīvotāju informēšanas, lai iedzīvotāji saprastu, kāds būs izmaiņas, kāpēc, un atbilstoši saprastu, ko viņiem atšķirot, kur to likt un kādā veidā tas tālāk tiks apsaimniekots. Plānots, ka neskaitot rūpnīcu Getliņos, tādas reģionos būs vēl piecas un tiek rēķināts, ka tās tiks pabeigtas laikā. Kā RTV stāsta Ziemeļvidzemes reģiona atkrituma apsaimniekošanas uzņēmums ZAO, tāda top arī poligonā Daibe. Tomēr uzņēmuma vadītājs piebilst, ir nianses, par kurām būtu nepieciešama lielāka skaidrība. Piemēram, par bioloģisko atkritumu savākšanu, jo jebkurš nobrauktais kilometrs maksā naudu. Ja jūs dzīvojat, piemēram, Valmierā, tad obligāti ir jānodrošina dalīti vākt bioloģijas savākšanas iespēju, tad jums atbrīvoties no šiem atkritumiem. Jautājums rodas, vai jums dzīvojot, piemēram, Ipiķos, viensētā, meža malā, arī ir jānodrošina dalīti vākt bioloģijas savākšanu ar konteineru? Vai tomēr jums tiek radīta iespēja kompostēt jūsu, un jūs to turpināt darīt savā viensētā kompostē? Tāpat jāsaprot, kad sāks darboties pārstrādes rūpnīcas, kādam tad būs jābūt šim pārstrādātajam materiālam un kur to slikt, rekultivāciju projektos, ceļmalās vai radot kādu jaunu produktu vai audzējot kādas enerģijas kultūras. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā RTV skaidro, par tā saucamo māju kompostēšanu to neviens neplāno aizliegt un nosacījumi tai ir padarīti skaidrāki. Tāpat darbs norit pie citu jautājumu sakārtošanas un ir arī vairāki valsts kontroles ieteikumi, kas tiks un jau tiek ņemti vērā, piemēram strādājot pie bioloģisko atkritumu beigu stadijas noteikšanas. Elīna Lapiņa, Raivo Sarelainens, Envats Mosakauskis, RTV.